Vai arī Latvijā beidzot sākusies padomju okupācijas pieminekļu nojaukšana? Šodien viens no tādiem jau ir nojaukts. CSDD pakalpojumi bieži nepamatoti dārgi, tā secinājusi valsts kontrole. Konstatējam, ka mēs šos pakalpojumus tad nevaram izvēlēties citur, tur arī ir pārmaksas salīdzinot pret ministru kabinetu noteikto cenrādi. Dabas parādības karsta kritenes izmērs Salaspilī būtiski palielinājies. Vai tā ir bīstama? Kad atnāca, nu tad man bija tāds ak, jā. Jo kritene faktiski ir, nu varētu teikt, ka nodubultojusies platumā. Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV pareizs laiks 7 ar ziņām studijā Solvita Stara. Kamēr varas gaiteņos vēl tikai lemj, ko darīt ar pieminekli uzvaras parkā, tikmēr šodien Ogrē demontēts viens no padomju okupācijas režīma pieminekļiem. Līdzīgi plāni ir arī Mārupes novadā. Pašā dienas vidū Ogres novada Madlienē sākās okupācijas pieminekļa demontāža. Tajā iecirsti vārdi. 1944. Gada 26. Septembrī padomju armija atbrīvoja Madlienu no vācu fašistiskajiem iebrucējiem. Šo vairākas tonas smago laukakmeni turpmāk iecerēts izmantot kā pamatu ceļa stiprinājumam. Nu, beidzamais laiks to darīt. Sarkanā sērga ir pārāk tālu mūsos iegājusi. Mani mātes radi ir, mans onkuls ir nogalināts, kad nāca iekšā sarkanā armija. Jūtos apdalīts. Pareizi, vajag apglabāt mūsu atbrīvotājus. Kopumā Ogres novadā plānots likvidēt 5 padomju okupācijas režīma piemiņas akmeņus. Vēl vienu Madlienā, kā Rīkšķilē, Tomē un Lauberē. Ar šādu rīcību pašvaldība vēlas paust nosodījumu Krievijas agresijai pret Ukrainu. Tas notiek Ukrainā, tas nav pieļaujami. Ukrainas karš arī mūsu karš. Okupants, kas okupēja mūsu zemi un kas mūsu vecvecākus izsūtīja uz Sibīriju, ka viņus nedrīkst saukt par atbrīvotājiem. Nav šeit atbrīvotāju pieminekļi un nav šeit atbrīvotāju kultas vietas. Tikmēr arī Mārupes novada pašvaldība, reaģējot uz notikumiem Ukrainā, lēmus par Skultes ciemata padomju lidmašīnas aizvākšanu. Šī lidmašīna ir kā atgādinājums padomju laikiem. Tas ir padomju reaktīvais bumbvedējs IL-28, bruņots ar lielgabaliem un aviobumbām. Kopējais noskaņojums ir tāds, ka šāds eksponāts, principā vēstures, kad viņa īstā vieta būtu muzejs, tas ir drīzāk tāds muzeja eksponāts, un mums Mārupē ir ļoti atbilstoša situācija, ka mums tieši atrodas novadā aviācijas muzejs, kurā jau ir šādi eksponāti. Mārupes pašvaldības deputāti vēl lems, ko darīt ar pārējām līdzvērtīgas nozīmes padomju laika liecībām novadā. Savukārt, militāro bumbvedēju uz aviācijas muzeju plānots pārvest tuvākā mēneša laikā. Tā Skultes, tā lidmašīna. Viņi ir, būtībā viņi ir unikums, ja? Drausmīgi izskatās, ka pirmo reizi aizbrauc, tad domā, ka atrodas kaut kā pirms 30 gadiem padomju Latvijā. Viņi vajadzētu pārcelt. Šobrīd Latvijā vēl atlikuši vairāki simti dažādu padomju okupācijas varas pieminekļu un piemiņas vietu, kas nav iekļauti īpaši aizsargājamos statusā. Tie atrodas gan valsts, gan pašvaldību pārziņā, gan uz privātām zemēm. Vienota apkopota saraksta, cik un kur precīzi tie atrodas, nav. Nav arī vienota koncepta, ko ar tiem iesākt vispār. Tur jāvērtē, ko tas nozīmē vietējiem cilvēkiem. Vēsturi mēs no savām lapusēm neizdzēsīsim. Nekādā gadījumā tā ir tāda, kā ir, bet vai to visu vajag, vai to vajag izcelt īpaši? Šī brīža politiskajos notikumos, protams, ka tās neglājumā. Tas ir katras pašvaldības uzdevums izlemt un saprast, ko šīm padomju laika liecībām darīt tālāk, uzskata Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde, kas nepieciešamības gadījumā gatava sniegt savu viedokli un piesaistīt speciālistus konsultācijām. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.
Un runājot par uzvaras pieminekļa nākotni, šobrīd skaidras atbildes par to nav. Tieslietu ministrija ir piedāvājusi 4 risinājumus, kā aizvākt padomju armijai veltīto pieminekli no uzvaras parka Rīgā. Iespējams arī, ka būs jārīko referendums, lai Latvijas sabiedrība lemtu par pieminekļa demontāžu un iespējams arī pārvietošanu. Tikmēr Latvijas neatkarības atjaunošanas 4. Māja deklarācijas kluba biedru, jeb augstākās padomes deputātu vairākums, šodien izplatījis paziņojumu, ka vēlas, lai, citēju, okupācijas stabs nekavējoties tiktu demontēts. Un turpinot par Ukrainu, sākšu ar citātu. Man nav cenzētu vārdu, tā saka Kuldīgas Svētās Annas baznīcas mācītājs, zemesargs un zemesardzes kapelāns Mārtiņš Burka-Burkevits, lai raksturotu Krievijas agresiju un zvērības Ukrainā. Sniedzot savu ārtavu, viņš jau 3. Reizi Latvijā saziedoto Ukrainā nogādā pats. Šai reizē atpakaļ uz Kīvu viņš palīdz nokļūt arī kādam bēglim, kurš Latvijā no kara paglāba sievu un mazmeitiņu, bet nu ir izlēmis atgriezties un palīdzēt savai dzimtenei tur uz vietas. Turpina Ieva Benefelde. Kuldīgas Svētās Annas un vēl 3 mazāku draudžu mācītāju Mārtiņu Burki-Burkevicu sastopam īs pirms izbraukšanas uz Kīvu baznīcas pagalmā. Mašīnā jau saliktas lietas, kuru galamērķis ir kalpot un palīdzēt cilvēkiem Kīvā, tā kā tur ir daudzas jaunās māmiņas, kuru bērniņi kara šausmu dēļ dzimuši priekšlaicīgi, vai viņām no lielajiem uztraukumiem ir pazudis piens, tad mašīnā ir zīdaiņu pārtika, apģērbs, higiēnas preces, konservi pieaugušajiem, kā arī lietas vīriem, kas darbojas teritorijā. Apsardzē. Šī jau būs 3. Reize, kad Mārtiņš dodas uz Ukrainu, šoreiz vistālāk. Visu laiku ir jāpaturprātā tas, ka tu esi tikai cilvēks un tavs resurss ir tik, cik tas ir. Jūtot, ja, ka nu, varētu būt kaut kāda sākšana, vilkšana uz miegu, nu, tad stājies nost, paguli. Izstaigājies, atpūties un tad tu pucē tālāk. Iepriekšējās reizēs ceļā uz Ukrainu Mārtiņa sabiedrotais bija Igors Šuļgins no Kīvas, kurš uz Latviju no kara ar savu sievu un mazmeitiņu atbēdzis jau marta sākumā un dzīvoja Ventspilī. Lai arī vecuma dēļ Igors drīkst atrasties ārpus Ukrainas, viņš neslēpj, naktīs nevarot aizmigt. Īpaši pēc Krievijas pastrādātajām šausmām Kīvas piepilsētās, tāpēc izlēms doties atpakaļ uz Ukrainu, tieši Kīvu, pavisam. Bet Mārtiņš piekrits palīdzēt Igoram tur nokļūt. Tagad vēlos palikt. Tomēr tur ir smaga situācija. Visu laiku rokas niedzas pēc telefona. Labāk tur, man būs mierīgāk. Ja neizdosies karot, tad kaut kur, piemēram, ārkārtas situāciju ministrijā. Tur tagad ļoti vajadzīgas rokas brīvprātīgajā kustībā. Līdzās ir Buča, Irpiņa, Borodjanka. Visas šīs pilsētas tās tagad ir sagrautas. Nu, galējā situācijā tāds darbs. Es sevi tā redzu. Tagad nav līdz biznesam. Esmu uzņēmējs, bet nu tagad nelīdz tam. Tā krīva pasaule, viņa ir priesmīga. Jā, tur nav nekas skaista. Un viņi grib acimredzot, lai visi jūtās tā, kā viņi. Es cenšanās padarīt savu pasauli skaistāk, bet cenšanās padarīt visu pasauli tādu, kāda ir viņa pasauli. Un tā ir briesmīga, tā ir riebīga, tā ir pretīga, tā ir vienkārši tāda. Nav cenzētu vārdu. Uz Ukrainu Mārtiņš ved arī vairākus personīgus sūtījumus. Tā piemēram Lidija, kur šobrīd ar abām meitām dzīvo Kuldīgā, nodot sūtījumu vīram. Kāda mamma, kas pajumta radusi Jelgavā, paciņu savam dēlam. Bet no Kīvas uz Latviju Igora mazmeitai ceļos mūzikas instruments bandūra, jo viņa apmeklē Ventspils mūzikas skolu. Bet Lidijas meitām uz gultas palikušās mīļlietiņas, par kurām joprojām viņas ļoti uztraucas. Ieva Benefelde, Alans Pēršovics, Skrundas televīzija. Rīt jau 62. Diena kopš Krievijas nežēlīgā iebrukuma Ukrainā. Aizvadītajā naktī veikt vismaz 35 aviācijas triecieni Mariupoles rūpnīcas Azovstaļa teritorijai. Bez būtiskiem Krievijas spēku panākumiem turpinās arī cīņas Donbasā. Lielbritānijas izlūkošanas informācija liecina, ka Krievija mēģina aplenkt labi nocietinātās Ukraiņu pozīcijas Ukrainas austrumos. Uz dienvidiem no izjumas notiek smagas kaujas. Krievijas karaspēkam mēģinot virzīties uz Slovjanskas un Kramatorskas pilsētām no ziemeļiem un austrumiem. Savukārt bijušais Ukrainas iekšlietu ministrs ir izteicies, ka Rietumvalstu spēcdienestiem ir zināms, kur atrodas bunkurs, kurā uzturas Krievijas prezidents Vladimirs Putins.
bet tieši pirms 36 gadiem šajā datumā, 1986. gada 26. aprīlī, notika pasaulē lielākais civilās kodolenerģētikas negadījums – Černobiļas atomelektrostacijas eksplozija, kurā gāja bojā 30 cilvēki, bet simtiem cilvēku mira vēlāk radiācijas izraisīto slimību dēļ. Šajā zonā joprojām nav atļauts dzīvot. Vēl jāpiebilst, ka šogad, 24. Februārī, Krievijas karaspēks no Baltkrievijas teritorijas iegāja slēgtās Černobiļas atomelektrostacijas zonā. Tagad Krievi ir padzīti no turienes, taču Ukrainai vēl jātiek galā ar paveiktajām demolācijām šajā teritorijā. Satiksmes ministrijas darbs tikai daļai atbilst labas prakses principiem. Tā ir secinājusi valsts kontrole. Piemēram, tās pāraudzība esošajā CSDD konstatētas pārmaksas par pakalpojumiem, bet plašāk stāsta Lotārs Zariņš. Satiksmes ministrijas uzdevums ir pāraudzītās pakļautībā esošās kapitāla sabiedrības un iestādes, lai to izmaksas būtu efektīvas un valstī nestu peļņu. Taču pēc valsts kontrolas secinātā tā nav. Piemēram, saskatītas problēmas CSDD darbā. Pakalpojumi bijuši pārāk dārgi, sabiedrība par tiem pārmaksā. Tādos pakalpojumos kā teorētiskais eksāmens, lai iegūtu vadītāju apliecību, atļauju piedalīties satiksmē veicot tehnisko apskati, vienas dienas atļauja. Tur tātad mēs konstatējam, ka mēs šos pakalpojumus tad nevaram izvēlēties citur. Tur arī ir pārmaksas salīdzinot pret ministru kabineta noteikto cenrādi. Pārmaksas šajos gadījumos svārstās no 6 līdz 72%. Arī tehniskās apskats izmaksas ir lielāks nekā sākotnēji paredzēts. Tas saistīts ar līgumu, kas slēgts pirms vairākiem gadiem starp CSDD un komersantiem, kur netika izvirzīt nosacījumi par samērīgas peļņas gūšanas pakalpojumu. Revīzijā šo jautājumu valsts kontrole atsevišķi runāja tā kā ar pašu CSDD, kas ir šīta valsts kapitāla sabiedrība. Un tad saskaņā šo te CSDD sniegto informāciju, ka bez visa šī te konstatējuma, ko valsts kontrole konstatējusi, kas ir pamatots uz to, kā šajā kapitāla sabiedrībā, lai izveidot šo te pakalpojumu, bija vajadzīgs vismaz 10 miljonu investīcijas. Vēl revīzijā secināts, ka ministrija izmantojas normatīvajos aktos noteiktos instrumentus, tomēr nav veicinājusi efektīvu to darbību. Ministrija 6 gadus nebija nodrošinājusi tās kapitāla sabiedrībām izstrādāt stratēģiskos mērķus. 7 no tām uzdevumi apstiprināti vien pēdējos 2 gados. Kapitāla sabiedrībām stratēģijas tiek apstiprinātas jau to darbības laikā vai gadu vēlāk. Kāpēc stratēģija ir svarīga, tad skaidri pateikts valdēju un attiecīgi padomēju jāraugās, kā valde strādā, kas un kā kapitāla sabiedrībai ir jāizdara un kādām ir jābūt, kāds ir šo te darbību vai investīciju ekonomiskais pamatojums, kādam ir jābūt rezultātam. Pēc šī te rezultāta vērtē arī kapitāla sabiedrība valdes rīcība. Ministrija šo te valsts kontrolas pārmetumu atzīst tikai daļā saistībā ar to, ka šis ir tāds tā kā process, kas ministru kabinetā bija jāiesniedz, bet 15. Gadā nogalē ministrija iesniedza ministru kabinetā šo te informāciju par līdzdalības nepieciešamu visās kapitāla sabiedrībās. Ministru kabinets atbalstīja šo te turpmāko līdzdalību un 2020. Gadā tad ministrija turpināja atkārtot vērtēt šīs te kapitāla sabiedrības. Valsts kontrole arī norāda ministrijas neinteresētību par kapitāla sabiedrību rīcībā atstātās peļņas 137,5 miljoniem eiro izlietojuma atbilstību mērķim. Par šo naudu līdz revīzijai ministri nebija pārbaudījusi vai sasniegti tās izvirzītie mērķi. Kapitāla sabiedrībām šīta peļņa tiek atstāta tā kā publiskās funkcijas pildīšanai. Un ministrijai ir kapitāla sabiedrībām vairākām deleģēšanas līgumi. Un bieži vien šīta peļņa tiek atstāta un novirzīta šo te deleģēto uzdevumu pildīšanai. Līdz ar to deleģējuma līguma ietvaros ministrija noteikti ir vērtējusi un ir skatījusies šīs te izlietotās peļņas tā kā, pamatotību un uzraudzību. Un, tāpēc saku, šis ir neviennozīmīgi vērtējums no valsts kontrolas, ka ministrija nav interesējusies. Tāpat kontrolas revīzijā norādīts, ka Ventas ostas pagaidu padomu darbojas jau 2 gadus, lai gan likumā noteikts, ka pagaidu laiks ir 1 gads. Ministrijas atbildes ir formālas.
Problēmas ir pamanītas un jau šobrīd tiekot strādās pie kļūdu labošanas un kontrolas ieteikumus, tā solās ieviest līdz nākamā gada vidum. Lotārs Zariņš, RTV. Valsts kontrole veic arī pašvaldību darba revīziju. Šogad, piemēram, plānots veikt revīziju daļā pašvaldību par to, kā tiek realizēta reģionālā reforma. Laikapstākļi kļūst ar vien pateicīgāk izbraucieniem ar divriteņu transporta līdzekļiem, un tas nozīmē, ka satiksmē biežāk piedalās arī elektroskrējriteņu vadītāji. Taču kaut sezona tikko sākusies, kārtības sargi fiksējuši jau vairākus pārkāpumus, tajā skaitā braukšanu ar tiem dzērumā. Un tēmatu turpina Santa Adamsone. Divas personas uz vienu elektroskrējriteņa. Nepiemērots pārvietošanās ātrums, neiedegtas transporta līdzekļa gaismas. Šie ir biežākie pārkāpumi, kurus konstatē policija. Varbūt tie mazākie, kas būtu kaut kādi ceļu satiksmes noteikumu pārkāpumi, ne tā trajektorija, kur brauc transporta līdzeklis, kur paredzēts, bet vairāk trakākie ir alkohola reibuma mašīnas vadīts transporta līdzeklis. Arī aizvadītajā nedēļas nogalē naktī policija Valmierā pieķēra vīrieti, kura izelpā alkometrs uzrādīja 2,99 promiles. Viņa vadīšanas stils, protams, apdraudēja gan pašu sevi, gan arī apkārtējos cilvēkus tajā brīdī. Un šis, diemžēl, man tiešām šoreiz jāsaka, diemžēl nav pirmais gadījums jau šogad. Pieaugušie esot iecienījuši šo pārvietošanās līdzekli izmantot, lai vēlās nakts vai agrās rīta stundās nokļūtu mājās no, piemēram, bāra apmeklējuma. Tikmēr skrējriteņu nomas uzņēmumā Bolt atzīst, ar bezatbildīgiem vadītājiem saskaras visa mikromobilitātes nozare. Tādēļ ir iecere, kā risināt braukšanas reibumā problēmu. Pirms uzsāk brauc konkrētos laikos, tas tests tiek aktivizēts, mēs pārbaudām viņu uz reakciju. Tur ir cilvēkam, piemēram, jāaiziet pa labirintu vai jāuzspiež tur uz to punktiņu. Un ja viņš to testu neiziet, tad mēs viņam liedzam braukt. Jā. Pagaidām mēs viņu izstrādājam un testējam tajās valstīs, kur tas ir vissāpīgākais, piemēram, kur lielākās tā megapole. Līdz šim vairāki uzņēmumi, kuri sniedz šādas pakalpojumus, sadarbībā ar pašvaldībām ir ieviesuši automātisku ātrumu ierobežojumu noteiktās zonās, piemēram, parkos. Ar sensoru palīdzību mēs varam noteikt svaru, un attiecīgi, ja mēs regulāri redzam, kad klienta svars ir lielāks, un tad mēs viņam ziņojam, un ja tas atkārtotas vairāk kārt, tad mēs viņu bloķējam. Tas tad nozīmē, ka cilvēks pārvietojas vairāk nekā vienu skrējriteņu. Minētie risinājumi ir vēl tapšanas stadijā. Tikmēr cits skrējriteņu nomas uzņēmums Charge šobrīd pastiprinātu uzmanību pievēršot skrējriteņu novietošanas jautājumiem. Proti, ja pārvietošanās līdzeklis novietots tā, ka tas traucē citiem, klientu informē par pārkāpumiem. Tas vairāk ir atkarīgs no paša transporta līdzekļa vadītāja, kurš varbūt ir apdomīgāks un saprot, cik tomēr viņš ir varbūt bīstams arī gājējiem, ja pārkāp noteikumus. Elektroskrējriteni drīkst vadīt no 14 gadu vecuma. Līdz pilngadības sasniegšanai tam ir nepieciešama velosipēda vadīšanas apliecība. Pērne reģistrēti gandrīz 300 negadījumi ar iesaistītiem skrējriteņiem, cietušas 199 personas un viena gājas bojā. Lai arī ātrums 15 km/h šķiet neliels, drošības eksperti atzīst, ka tas ir pietiekoši, lai sadursmes gadījumā gūtu traumas. Santa Adamsone, Reinis Žagariņš, RTV. Un te vēl jāpiebilst, ka Saimes juridiskā komisija šodien atbalstījusi kriminālu atbildību par transporta līdzekļu vadīšanu reibumā virs 1,5 promilēm. Tiesa gan uz velosipēdu, elektroskrējriteņu un mopēdu vadīšanu šī krimināla likumā plānotā norma neattieksies. Par šādu transporta līdzekļu vadīšanu reibumā saglabāsies administratīvā atbildība. Zemes iegruvumam jeb karsta kritenei, kas izveidojās pirms gada Salaspilī, būtiski palielinājies apjoms. Un pēc izpētes šādi zemes iegruvumi var veidoties arī citu vietu Latvijas teritorijā. Plašāk stāsta Dace Siliņa. Paskaties, pagājušā gadā, tā, kad viņi tikko bija, viņi piedod bijis no metri, no 2,5 metri. Vietā, ko salaspiliešu sauc par Bānīša ceļu, aizdītā gada martā izveidojās zemes iegrums jeb karsta krītene 8 metru dziļumā. Dabas aizsardzības pārvaldes vadītājs Andrejs Svilāns RTV stāsta, ka krīteni gada laika apsakojas regulāri, tomēr lielākais pārsteigums gan atklājies tagad. Šopavasar, kad zeme bija mitra, vēl lietus bija un pēc sniega un visi, ja, kad atnāca, tad man bija tāds ak, ja,
jo kritene faktiski ir, nu, varētu teikt, ka nodubultojusies platumā. Karsta kritene veidojas pazemes ūdeņiem šķīdinot ģipša ieguls. Pieminētais Bānīša ceļš savulaik savienoja stūma esošās Zeltuņu ģipša raktuves ar tagadējo Salaspils staciju. Ģipša ieguls Salaspilī notiek arī šodien, un speciālisti norāda, ka gruntsūdens svārstības varot ietekmēt kritiņu veidošanos apkārtnes teritorijā. Kā RTV skaidros Salaspils noda pašvaldībā, pēc iegruva sadarbībā ar Latvijas universitātes speciālistiem teritorijā veikta izpēte. Un secinājums tāds, kad šajā te rajonā ir vēl potenciālās vietas, kur varētu veidoties šāda karsta kritene, jo tur ir arī, nu, vēl lielāki nekā šis esošais tādi tukšumi zem zemes. Interesi par unikālo dabas parādību izrāda arī vietēja. Salaspiliets Edijs apskatīt kriteni devies pastaigā ar suni. Bīstamība nav par to, nu, ka vēl kaut kur varētu veidoties? Ļoti ceru, ka nē. Paldies Dievam, tas, ka tas ir mežā. Bet, nu, es ļoti ceru, ka tas tā nebūs. Zemnieks arī savu tīrumu. Jā. Nu, atstāja zirgu ar visu ārkli, tā teikt, uz lauka, aizgājis paēst pusdienas, nāk atpakaļ. Zirga nav. Ne zirga, ne ārkla nav. Nāk tuvāk, vienkārši tur bedra ir, un zirgs tad dumji bleņģi no bedras. Šis ir tikai viens stāsts par karsta kritenēm. Tās Latvijā nesot rētums. Zināmākās ir Skaiskalns pusē un Aulažos. Tomēr Salaspils kriteni varētu uzskatīt par šobrīd vienīgo aktīvo kriteni Latvijā. Kur var novērot, kā tad viņa piedzimst, jā? Svilāns uzsver, kritenes veidošanās laiks var būt no dažiem gadiem līdz pat vairākiem simtiem. Nu, ņemot vērā to, ka šeit gadu desmitiem šādas parādības nav bijušas novērotas, noteikti kaut kur šeit Zeltiņu purvu vai Salaspils purvu apkaimē iegāsties kādā jaunā kritenē pēkšņi, nu, tā varbūtība ir ļoti maza, bet, protams, viņa pastāv. Kā RTV skaidros Salaspils pašvaldībā, šobrīd norit kritenes novērošana. Viens no nākotnes plāniem ir veidot to kā tūrisma apskates vietu, bet šobrīd kritene ir norobežota un iedzīvotā aicināta bīstamajai vietai netuvoties. Dace Siliņa, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija. Pavasarī Latvijas mežos atkal zaļo lakši. Savvaļā tie reti sastopami un iekļauti īpaši aizsargājumu sugu sarakstā. Tāpēc tos plūkt, griezt vai izrakt ir aizliegts. Dabas aizsardzības pārvalde līdz maija beigām veiks pastiprinātas pārbaudes, vai tos tirdziņos pārdod likumīgi, respektīvi pašmāju dārzos audzētos. Bet plašāk stāsta Laura Jansone. Pēc lietus mežos pamazām sāk plaukt savvaļas tiplokie plakši. To garšas un vērtīgo uzturvielu dēļ ar šiem zaļumiem daudz ir iecienījuši pavasaros papildināt savu ēdienkarti. Taču plakšu plūkšana savvaļā var beigties ar pamatīgu sodu pat līdz 700 eiro juridiskām personām, pat ar sodu līdz 1400 eiro. Savvaļā lakši aug mitros un ēnainos mežos, pārsvarā veidojot audzes upju ielejās, taču Latvijā šādu meža tiplokiem piemērot augšanas vietu ir ļoti maz. Tāpēc dabas aizsardzības pārvaldīja gadu līdz pat māja beigām regulāri apseko lakšu augšanas vietas. Tad, kad tās vietas nav daudz, tāpēc viņi arī ir šo reto un aizsargājumu savu sarakstu. Esam šajās savās pāraudzībā esošajās vietās novērojuši jau arī cilvēku apmeklējumus šajā gadā. Cilvēki ir arī sastapti, gan, paldies Dievam, jāsaka tā, sastapti dodoties iekšā lakšaudzē. Pierīgas reģionā šopavasar inspektoriem jau bijušas četras šādas tikšanās ar potenciāliem lakšu tīkotājiem. Tās gan noslēgušās, izskaidrojot cilvēkiem, kāpēc savvaļā šos augus nedrīkst iegūt. Pagaidām neviens nav sodīts par lakšu plūkšanu vai nelikumīgu tirgošanu. Tie cilvēki, kas zina, kur viņi aug, un principā jau zina, ka viņus nedrīkst vākt. Bet tomēr, nu, laikam tas pesto ir garšīgs un kaut kā citādi negribas, nu, viņš aizbrauc uz to mežu. Cits variants, kā šos augus pavasaros droši iegūt, ir lakšus izaudzēt savos mazdārziņos. Garšas un arī izskata ziņā tie pavisam neatšķirās no mežā augošajiem, jo ir tieši tā pati suga. Par to pārliecinājusies arī bioloģijas skolotāja no Valmieras Guna Taube. Meža ķiploku savā dārzā viņa audzēja jau vairākus gadus. Viss sācies ar vienu augu stādu, kurš iegādāts gada tirgu Igaunijā.
pēc ziemas tas ir tiešām tāds vērtīgs barības papildinājums cilvēkiem. Es pasvēl lietoju svaigā veidā, es viņu mēdzu pievienot sviestam smalki sakapājot, es mēdzu tāpat sagriezt un maizītes vienkārši lietot, bet zinu, ka citi gatavo pesto, es zinu, ka ir arī kuri saldē, un pēdējo, ko es izlasīju, ka ļoti garšīgi esot, ka smalki sasmalcina, un tad pievieno klāt kefīram. Bet, lai lakšus un tos tādus pārdotu audzētājiem nepieciešama pašvaldības vai stādaudzētavas izsniegta izziņa, tāda ir zemnieku saimniecībai Kalnābeles no Sējas pagasta. Saimniecībā lakšus audzē jau 5 gadus, sīpolu stātīšanai iepērkot Vācijā, jo no sēklas izaudzēt nesot izdevies. Vai kurā vietā jums ko teikt, mēs esam, man liekas, visu iespējamās vietas izmēģinājuši arī agrāk, vai no profesionālā dārza veikaliem, vai no tantiņām tirgū pirkt sēklas un neaug tāpat tās no sēklām, nezinu, redz mežā viņas asējās, ja? Šitie arī tā nesējās, nav tā, ka tu aiziesi un tev pilns dārzs aizies. Audzēšanai dārzā lakšus pavairojot rudenī dalot sīpuls. Augi vislabāk jūtoties ēnainā vietā skābākā augsnē. Salviņiem nepatīk, parasti ir tā, ka saule apdeg tās lapas un viņš īstenībā ir dedzinošs, saule paliek vēlāk, viņš nodeg pilnībā tas laksis. Mums tāds siltumnīcas gals, kurš pusdien ir ēnā, tādas vietiņas viņiem ļoti patīk, kā jau mežā jau arī viņi aug tieši ēnainās un mitrās vietiņās tādās. Lietojot lakšus uzturā, tie palīdz samazināt asinsspiedienu un holesterīnu līmeni asinīs. Šiem augiem piemīt izteiktas pretiekaisuma īpašības. Dažādu salātu, zupu un citu ēdienu pagatavošanā var izmantot gan lapas, gan arī ziedus. Lauri Jansone, Raivo Sarlainens, RTV. Šīs bija RTV ziņas pulkstens 7:00, tagad laika ziņas, bet tad raidījums makšķerē ar Olti. Mēs ar jums kā vierests vēl tiekamies ziņās pulkstens 9:00. Naktī pārsvarā neliels mākoņu daudzums, vietām gaidām īslaicīgi nokrišņi, bet tas būs agrā rītā Vidzemes austrumu daļā. Gaisa temperatūra naktī -3 + 4 grādi. Dienā saule mīsies ar mākoņiem, vietām galvenokārt Latgalē gaidām īslaicīgi nokrišņi, pūtīs ziemeļu vējš ar ātrumu 2 līdz 7 metri sekundē, gaisa temperatūra dienā +5 + 10 grādi. Turpmākajās naktīs daļai mākoņains laiks, brīžiem iespējami nokrišņi -6 + 4 grādi. Dienas būs daļai mākoņainas, vietām gaidām īslaicīgi nokrišņi, gaisa temperatūra dienās +5 + 12 grādi.